Lai piedalītos Skrundzes novada 4. Atklātajās sporta spēlēs uz Skrundzes vidusskolas sporta laukuma sapulcējušies kopumā 147 dalībnieki. Viņu vidū pārstāvi no Skrundzes, Rudbāržiem, Nīkrācas, Raņķiem, Rīgas, Kuldīgas un Liepājas. Karoga uzvilkšana mastā šoreiz uzticēta skrundiniekam Jānim Rutkim, kurš vasaras vidū aizvadītajās Eiropas strādājošo sporta spēlēs Prāgā pludmales volejbolā izcīnījis 2. Vietu. Es ļoti ceru, ka šodienas starti varbūt vai nebūtu tikai priekš jums katra paša, bet lai šie jūsu starti un labie sasniegumi būtu arī tie, ko mēs varam rādīt un ar ko mēs varam mēroties citu pašvaldību starpā. Sporta spēlēs ik viens varēja izmēģināt spēkus dartā, volejbolā, futbolā, strītbolā, jautrajā stafetē, Skrundzes novada pašvaldības un pagastu pārvaldes darbinieku stafetē, kā arī vairākās vieglatlētikas disciplīnās. Mēs katru gadu izvērtējam. Mēs esam iepriekšējos gados kaut kādas disciplīnas likuši klāt, un atkal šogad esam kaut ko noņēmuši no ostas, tad augstlēkšanai nebija tik liels pieprasījums. Mēs vienkārši šo disciplīnu izņēmām ārā šogad. Un arī izņēmām ārā turismu sacensības tās aizvietojot ar jautrajām stafetēm. Par labākajiem rezultātiem šķēpešanā sieviešu konkurencē priecājās Dana Bukša no Rīgas un vīriešu startā Artis Freidenfelds no Nīkrācas. Ļoti tuvu rezultāti bija, tāpēc nevar teikt, ka bija ļoti viegli pārspēt otru vietu, bet tomēr pārspēja beigās. Sākotnēji tā, kas iegu otru vietu meiteni, viņa sākotnēji bija pirmā un es pēdējo to metienu, tā kā it kā pārāka bija dažiem centimetriem. Skrundi ir man dzimtā puse, es vienkārši tagad dzīvoju Rīgā, pabeidzu studijas, strādāju dzīvoju Rīgā. Lielu ātrumu un sancensības garu varēja vērot 100 metru skrējienā. Piemēram, rīdzinieks Harijs Ābele savā skrējienā palicis otrais, bet finālā tomēr izcīnījis 1. Vietu. Nebija skrējis kādu laiku, tad vienkārši kaut kā veiksms. Es domāju, varbūt citi noguri vairāk nekā es, un vienkārši izturība lielāka. Savu meistarību strītbolā rādīja vairākas komandas, gan vietējie Skrundzes novada sportisti, gan viesi no citām pilsētām. Taču visu piedestālu gan sieviešu, gan vīriešu konkurencē sīvā cīņā izcīnīja mājinieki. Futbolā šoreiz tikai divas komandas, bet kā jau ierasts, visvairāk dalībnieku piedalījās pludmales volejbolā. Kopumā te startēja 19 vīriešu un 6 sieviešu komandas. Konkurence īstenībā ir ļoti stipra, jo sieviešu komanda, kas ir, viņas jau ilgus gadus spēlē un viņas ļoti taktiski un ar prātu spēlē. Mēs vairāk cenšamies spēku spēli spēlēt, bet viņām jau viss ir izdomāts līdz pēdējam pilnībā sitienam. Visu ļoti gaidīta vienmēr ir Skrundzes novada pašvaldības un pagastu pārvaldes darbinieku stafete. Šajā disciplīnā katru gadu dalībniekiem jāveic arvien jauni interesanti uzdevumi. Bija divas glāzes ar ūdeni, jānonas par laipu, jānoliek, tad jākāja aizvelk ar iepapkārt konusam. Un tad pārējie trīs dalībnieki, ko ir paveikuši, tajā pārlec šim pāri. Un jā, šeit nav, un jānāk viņas uz konusu. Viena minūte 27. Un? 2 sekundes pietrūkums pirmai vietai. Nu, es domāju, ka mums trasē gāja labi. Ja mēs būtu zinājuši to laiku kaut kur redzēt, tad mēs vēl ātrāk skrīt. Lustīgs sacensību gars valdīja arī jautrajā stafetē. Tās dalībnieki atzina, ka te galvenais ir prasts sastrādāties komandā, tad jebkurš no uzdevumiem sokas daudz raitāk. Sākot ar tēlts celšanu, tad tur bija tāds dīvains burts, tā kā burts, kurā iekšā vidū jāstāv un puiši mēģināja balansēt, lai tiekam uz priekšu. Tad tāds Flintstone mobīls. Mātiņ, iestiep! Nu, iet pa priecī, nu, iet pa priecī! Nu, viens virves dejotājs mums ir! Liekam apakšu, droši! Lieka, ka nāk šitā! Okay. Vien pusi šķība! Lodziņu ciet taistais!
Pēc fiziskām aktivitātēm, protams, ir jāiestiprinās. Tāpēc sporta spēļu laikā, tepat sporta laukumā, ik viens sportists tika aicināts nobaudīt skābiņu zupu. Ar visu sporta disciplīnu rezultātiem varat iepazīties Skrundas novada mājaslapā skrundasnovads.lv. Tad uzsauksim viens otram, hei, par godu skrundaini grācei, par vienu raņķiem rubāčiem, arī citiem sportistiem. Maruta Dene, Alans Pešavics, Skrundas televīzija.